Daudzus jēkabpiliešus ir šokējis noziegums, ko dažas dienas pirms gadumijas pastrādāja divi likumsargi, policists un cietuma uzraugs. Notikušo vēl neticamāku dara fakts, ka viens no aizdomās turamajiem par smagu miesas bojājumu nodarīšanu ir policists Salves Tihanovskis, tas pats, kurš pirms diviem gadiem piedalījās spēļu zāles Fēniks aplopītāju aizturēšanā un stājoties pretī noziedzniekiem guva smagu ievainojumu kaklā. Par drosmi Salves Tihanovskis toreiz saņēma ne tikai titulus gada policists un gada jēkabpilietis, bet arī Viestura ordeņa otrās pakāpes goda zīmi. Lielu šoku piedzīvojuši viņa kolēģi, jo Salves Tihanovskis vairāk nekā 10 gadus strādājot Jēkabpils iecirknī bija sevi pierādījis kā godprātīgu un uzticamu policistu. Attiecībā uz darba disciplīnu darba laikā pretenziju nekāda nav bijis. Pie disciplināra atbildības viņš nav saukts iepriekš. Tā kā nekas neliecināja par to, ka cilvēks varētu izdarīt šādu noziedzīgu nodarījumu. Ņemot vērā Salvija Tihanovska līdzšinējo darbu, nesen uzzinātais sākumā izraisījis Jēkabpils policijas iecirkņa darbinieku neticību notikušajiem. Tomēr iecirkņa priekšnieks Zigmunds Januševskis uzsver par Salvija Tihanovska saistību ar 58 gadus vecā vīrieša piekaušanu līdz nāvei nav šaubu. Šobrīd lieta ir pēc diviem kriminālu likuma pantiem, faktiski mēs arī jums runājam. Tātad pirmām kārtām par personas nolaupīšanu, kas radīja smagas sekas, kā arī par smagu miesas bojājumu nodarīšanu, kā rezultātā personai iestājās nāve. Izmeklēšanai būs nepieciešams jānoskaidro, kāda loma ikvienam iesaistītajai personai šajā noziedzīgā nodarījumā ir. Tas, ka Salvis Tihanovskis bija gan vienā, gan otrā, tas ir šobrīd ir zināms, cik sita, kas bija iniciators, tie ir visi izmeklēšanas jautājumi, tas ir jautājumi, kas tiek uzdots gan ekspertīzēs, tiks noskaidrots, tas ir izmeklēšanas jautājums. Šokā par notikušo ir arī Jēkabpils pilsētas vadība, kas 2011. Gadā piešķīra Salvim Tihanovskim gada jēkabpilieša titulu. Un mēs bijām lepni par to, mēs lepojāmies, tika piešķirts gada jēkabpiliešu tituls, bet nu situācija šodien ir tāda, kāda viņa ir. Kā mēs varam reaģēt? Es saprotu, ka pilsētas iedzīvotāji un sabiedrība prasa šo goda titulu anulēt. Mēs dotajā momentā pētam juridiskos dokumentus, vai tas vispār ir iespējams izdarīt, un vai to var izdarīt, vai mūsu kādos dokumentus tas ir ierakstīts. Par kaut kādiem ekstrā nepatīkamām lietām šiem cienījumiem cilvēkiem nosacīt cienījumiem varbūt. Šis tituls jāatņem. Nu, šis darbs ir procesā. Notikušais ir izraisījis negatīvus komentārus ne tikai par konkrētajiem aizdomās turamajiem, bet par Jēkabpili kopumā. Tomēr pilsētas pašvaldības priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs uzsver, nav pareizi spriest par visu pilsētu ņemot vērā atsevišķus notikumus, jo Jēkabpilī ir daudz kārtīgu cilvēku, kuri godprātīgi dara savu darbu, lai pilsētas reputācija būtu jo dienas jo labāka. Sandra Paigikāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.